sēnāk kļūs. Nē, tad labāk ar sunīti skrienam nekā grāmatā skatos visu dienu, un muļķis kā sunītis paliksi. Nezinu, cik reiz viņš bija no darba un pēriena greis, bet peldēja zilā valzers caur asinīm katru reizi. Un sliežu vietā ik nakti aug priedes un lapsas no kalas. No rīta man sliedes ir jānoliek vietā. Ej projām augstā ziemā, diezgan visus drebināja, kociņiem, krūmiņiem, vajag zaļas villainības. Straujā dejā sagriezuši, paši brīnā apjukuši, ir šie baltie pulkstenīši. Ka ļoti tuvu biju, bet neizdevās būt. Tās mierīgs bija pavisam, dēls zaudēts nav nekas, un tikai atspūgis disa uz stikla drupstos. Pagāns pilns pel baļas, silas, kūcaukšā, dzen govis, zirgus. Ko tu vedi tādu viesi? Māte rājās, puisēns smejas. Daugaļu teica, es nāku klēpī paņemt puisēniņu. Pirmo vakaru jau Villa gribēja ņemt zābeciņas gultā līdzi, bet papuri, bet māmucis neļāva. Teica, lai tik acis vēl izdurot, tad būšot, tad redzēšot. Nolikt blakam pie krāsla gan atļāvis. Upēt ūdens sāļus zils, tajā dzīvot nokadījus, tas ar astini, maisi, labāk pietrus, negaisa. Tik traki necīga, velstu viņu šitim tā, viņa atkal griežas tā, un ja zāļus paskatās, tā gandrīz vai noguļās, ja vēl runcas pieklaužās, svītra cirpā sagriežas, bet, ja cieši saņemās, izņem tīri tā nekas, tici droši labījies, ja vien čakur mācīs. Zvirbulis labs uz obocā, kā nu ietev kurpnu zagu, vēders izkrities no bada, lai kristu tev uz vietas. Labs ar klusēs zvirbulis pļāpā, tev ne vārda nav ko teikt, lūk, es kokā droši sēdu, kā tu slietos, laistos projām. Lapsa beigās atteica, tieca, kā nu piekļūt gaisa bēgļiem, manim tādam zemes pīslim, drīz būs pašam jāēd zeme. Kā es tādai tikšu, ka jāvēl tagad pāri tikšu, bet man pāri jātiek, tā ir norunāts. Tur pie meža viens sen par mani domā. Maigām rokām aizbalstīt, daudz ir dievi dārzos zieda, pacel acis, gaisma mirc. Tomēr skaistākais no visiem, mātes svētums, mātes sirds. Nerakņājies pa manām mantām, ļoti man vajag ugu kaktiņus, pavilktus uz leju, matīs norūdze, un vēl mammas sacītais. Neaizmirsti, ka tu jau esi liels, tev drīz būs 6 gadi. Es izlasīju grāmatā, un grāmatas nav meles. Tur teiks, ka kaķi ķerot peles, bet tu tik desesēn un maizi un saldo krējumi no laizi. Man atbild runč, tas ir tā. Es neprotu lasīt grāmatā, tāpēc eju prom pie viņa mazulīša Gunteriņa. Viens gāja ātri, otrs gāja lēni. Pirmais gāja, kā visiem klājas, otru turēja slinkums aiz kājas. Neko tev nesaka, jo viņš mums pirmais redz, mēs viņa vecāki. Teci bērīt loka kājas, drīzāk būsim abi mājās. Tevis gaida tīrauziņa, manas līgaviņa. Cīrulīti, dziesmas raisi, saules pilni, visi gaisi, saules pilna, sirds ikviena, zeltām ir to gaiša diena. Un skaištaps lauks un mūzes stāvi, un kūtu plauks un zaļo zāli. Tad bērni mēs skriesim uz daļām pļavām un garulēm savām ziedoksnēm. Lāver mamma žāvē bekas. Kad būs sausas atnāks tētis, biebers bekām pilnas klētis. Biz, bizu, nadziņi pa riedas mizu. Nu jau gana
Nu jau gana, vēl būs sīļi jāpadara. Es tomēr mīlu sastāstos, sauli atstaros, kā sievi saule galotēs, vai mūža baltas būtu. Tad, kad zaguzīta kūku, laika nav vajag blēņoties. Kaķu tētis mucūko, bērnu sūta kāpostos. Bērni visu vāc, kas priekšā. Neskatās, vai īsi vai garš, kāpost mucā samet iekšā. Kust vai nekust, kad tiek zaļš.